Jā, sveiciens visiem lampas skatītājiem. Mani sauc Kārlis Roķis un es esmu aizsardzības ziņu nozares portāla Sargs.lv redaktors. Un man ir patiesi prieks jūs šeit visus sveikt mūsu aizsardzības ministrijas pirmajā lampas festivāla diskusijā ar nosaukumu Kremlinoloģija jeb demokrātija Putina gaumē. Un šai diskusijai jūs varat sekot līdzi gan Latvijas armijas YouTube kontā, gan arī festivālā Lampa mājaslapā, kā arī ziņu portālā Delfi.lv. Kā jau vēst mūsu diskusijas pieteikums, tad šeit mēs runāsim galvenokārt par Krieviju. Par Krieviju un konkrēti Krievijas ilgadējā valsts vadītāju Vladimira Putina lomu pašā Krievijas iekšpolitikā un arī viņa režīma daudzo darbību ietekmi attiecīgi uz Krievijas kaimiņu valstīm. Runāsim gan par nesenajiem konstitūcijas grozījumiem, gan par šobrīd vēl aizvien notiekošajiem plašajiem protestiem Habārovskā. Skarsim arī notiekošo Baltkrievijā un iespējamos Krievijas rīcības scenārijus šajā Krievijas kaimiņu valstī. Nu, kā arī pieskarsimies tam, kāda varētu būt pati Krievijas prezidenta Vladimira Putina nākotne, tālākajā Kremļa varas olimpā. Un savus jautājumus, noteikti skatītāji, jūs droši varat sūtīt un rakstīt Latvijas armijas YouTube kontā, nu, zemāk zem šīs diskusijas, un tad arī iespēja robežās mēs centīsimies tos uzdot mūsu šīs dienas runātājiem un diskusijas dalībniekiem. Un iepazīstināšu jūs arī ar diskusijas dalībniekiem, kas tad mums šobrīd šeit piedalās politologs, Latvijas Universitātes sociālo zinātņu fakultātes lektors un bloga Latvijas drošība LV dibinātājs un autors Andis Kudors. Sveicināts. Labdien. Portāla TVNet žurnālists un topošais politologs Ilja Kozins. Sveiki. Kā arī Nacionālais aizsardzības drošības un strateģiskās pētniecības centra vadošais pētnieks Toms Rostoks. Sveiks. Labdien. Un arī žurnālists kopienas Eiropas Krievu iniciatīvu pārstāvis Igors Vatoļins. Sveiks. Jā, labdien. Cerēsim, ka rītdien arī būs laba. Tieši tā. Tas pirmais jautājums faktiski jums visiem. Drošākais noteikti var sākt. Šis gads Krievijas politikā sākās ar mums varbūt Latvijā un iespējams, teiksim, tā citur Krievijas kaimiņu valstīs ne tādu pārāk gaidītu, es pat teiktu savā ziņā negaidītu pavērsienu, proti šīs te Krievijas konstitūcijas izmaiņas, ja, jo daudzi eksperti norādīja, ka tādas nu, īsti pat vajadzības pēc viņām nebija, ja neņem vērā vienu vajadzību. Un daudz te tiek runāts par to, ka būtībā ar šiem konstitūcijas grozījumiem Putins sevi ir nonulējis un varēs atkal turpināt vadīt Krieviju. Kā jūs skatāties, teiksim, tā uz šiem konstitūcijas grozījumiem, vai tiešām tas galvenais mērķis ir bijis tikai un vienīgi, teiksim, tā šī te Putina varas saglabāšana tālākajiem gadiem, vai arī tur tomēr ir jāskatās kaut kas starp rindām pavisam cits un tas patiesais mērķis un tie patiesi vēstījumi, un, kas satiecās arī tu starp uz mums, ir ietverts kaut kur citur. Droši. Man patīk viens, ka neatceros uzvārdu, viens no Krievijas politologiem teica, ka Putina autoritārais režīms turās uz plebiscītiem. Tātad īstu vēlēšana nav, bet kaut kāda tautas noskaņojuma izpausma vai gribas izpausma ir ik pa laikam jānoskaidro. No vienas puses varētu domāt, ka autoritāriem režīmiem vispār nevajag uztraukties par sabiedrības viedokli un par pilsoņu viedokli, jo viņi daudz ko izlem šaurā lokā. No otras puses Putinam kā arbitram, kā vienam no tiem, kurš risina Krievijas elites problēmu jautājumus. To var saukt par politbiro, vienalga par ko ir dažādas te versijas. Viņam ir nepieciešama popularitāte pietiekama. Lai dažādi strāvojumi un arī tie paši, kas ir viņa uzticības loka cilvēki, lai vienmēr zinātu, ka ja Vladimirs Vladimirovičs izsauks cilvēks ielās, tad viņam būs atbalsts noteikts. Un tāpēc šie dažādi veidi plebiscīti. Tā skaitā arī šis, kas nemaz nav īsts referendums juridiski bijis, ja, par konstitūciju. Tad tas, manuprāt, bija vēl viens apsteidzošs solis, jo pirms tam tika runāts par to pārmaiņas tuvojas un visādi nemieri ir iespējami. Tik runāts ar par tām parlamentu vēlēšanām, kas būs, ka tās tad būs ļoti, tagad, kas vēl tuvoja, kas tikai būs vēl, ka
ka nākošais gads, kad tas tad būs izšķiroši, un bija jāapsteidz, bija jāizdara kaut kas ātrāk. Un viņiem tas kaut kādā mērā izdevās uz kaut kādu laiku, viņi arī nomaina centrālos jautājumus informācijas telpā. Proti, viņiem vienkārši bija bēls, ka šis te režīms par kaut kādā brīdī palika nedzīvot spējīgs, tāpēc bija nu, vajadzīgs. Tur, kur nonāk pie varas ar kombinācijām un autoritārismā bailes vienmēr ir klātesošas vairāk nekā demokrātiskā iekārtā. Un tas, protams, tikai viens no iemesliem. Ja, tur jau būs dažādi vēl. Es vienkārši paņēmu vienu no tiem. Jautājumi vēl bija tas, ka Vladimirs Putins nedrīkst izskatīties kā klibā pīle. Un tā iespēja ar nonullēšanu to saucamo dod iespēju pārējiem domāt, ka viņš tomēr, ja gribēs, būs. Bet tas nenozīmē, ka viņš obligāti būs. Es pat apšaubu to, vai viņš kandidāts. Ja? Jā, turklāt, es domāju, vēl viens apsvērums tai nonullēšanai ir. Vienkārši ir jāsaprot, ka, ja mēs runājam par Vladimiru Putinu, mēs runājam arī par eliti, jeb tā saucamo Putina ģimeni, kas ir apkārt. Tie cilvēki ir interesēti, lai tieši viņš paliktu pēc iespējas ilgāk, nu, kamēr viņam, es nezinu, veselība un saprāts ar to atļauj darīt. Jo citādi, nu, tur bez variantiem, manuprāt, varētu sākties tā saucamie juku laiki un būs kaut kas līdzīgs. Nu, jo agrāk vai vēlāk tas brīdis pienāks, kad viņš vairs nevarēs ieņemt šo amatu. Un tad sāksies, nu, es to nosauktu par žurku skrējienu, kaut kas līdzīgs, kas bija, nu, es domāju, pēc Staļina nāves mēs varam mierīgi salīdzināt. Un, nu jā, tur būs sīva cīņa un konkurence, bet lieta tāda, ka šajos apstākļos, kas ir pasaulē, pagaidām īsti nevienam izdevīgi nav taisīt jaunu revolūciju, tāpēc tā elite, kas ir aiz Putina, tur visi sečni un tā tālāk, viņi ir interesēti, lai viņš pēc iespējas ilgāk palikt. Tā kā viens no neapšaubāmiem konstitūcijas grozījuma iemesliem ir viņa noturēšana pēc iespējas ilgāk. Igor Tom, bet vai, teiksim tā, šīs te konstitūcijas izmaiņas, jūsuprāt, teiksim tā, vai tās ir nu, tā universāli piemērojams faktiski arī šim te periodam, kas varētu iestāties pēc Putina, vai tomēr īsti ne? Vai tur ir kaut kāda bumba iebūvēta iekšā? Tajās? Nē, nu, absolūti piekritotai tēzi par klibas pīles efekta parvarēšanu. Viennozīmīgs signāls Krievijas elitei, ka tur nav ko domāt, kas notiks pēc 24. Gada. Putins paliks mužīgi, jo Putins ir Krievija un Krievija ir Putins. Šāda bija nu, tāda, es teiktu, monarhiska rituāla galīga nostiprināšanās. Un šeit ir vietā runāt par tādu konstitucionālo apvērsumu, jo visa tā Putina Krievijas prakse, kura līdz šim tika izmantota de facto, šoreiz tika nostiprināta de jure. Un šajā ziņā pēc tās teiksim apnuļenie, ja, tā teikt, kā to latviski no nulēšanas, jā. No nulēšanas, ja, tad mums ir tāda, nu, jau jauns Krievijas vēstures posms īstenībā, un, protams, nu, tagad mums Latvijā arī jāņem vērā, ka mūsu priekša ir Krievija, kurā Putins pats neaizies. Kāda veida viņš aizies, nu, vai kaut kādu bioloģisko faktoru dzīts, vai tur būs kaut kāds apvērsums, vai vēl kaut kāds, bet nebūs demokratiskas procedūras vai kaut kādas juridiski noformētas, ka Putins aizies. Putins forever. Ot man šķiet, ka šis ir, nu, visas šīs procedūras pamats vēstījums. Tom? Šis ir tikai diskusijas pirmais jautājums, bet, man liekas, mēs arī par šo varētu tā kā ļoti ilgi runāt. Mans sakāmais būtu tāds, ka, tas nenoliedzami bija apsteidzošs solis, jo gaidīt 2024. Gadu tas nešķiet saprātīgi, labāk ātrāk izdarīt konstitucionālas izmaiņas nekā vēlāk.
Manuprāt, pieminēšanas vērts ir arī tas, ka iepriekš, nu, tā kā esošā konstitūcija, bet nu, viņa tomēr tika pieņemta 93. Gadā, un nu, tā laika Krievija un šī brīža Krievija, tas ir divas diezgan atšķirīgas valstis, tāpēc kaut kādas pārmaiņas bija likumsakarīgas, un jāņem vērā ir arī tas, ka no cik tur tiem 137 pantiem kaut kā grozīt ir vairāk kā 40. Līdz ar to, jā, tas process lielā mērā ir par viena cilvēka vajadzībām, bet lai tie cilvēki aizietu nobalsot, tur ir jābūt arī daudzām citām lietām, tur ir simboliskās lietas, tur ir sociālās lietas, un tur ir arī dažādu šo te Krievijas suverenitātes un autonomijas iepriekš spērtos soļu tāds pāra apstiprinājums, jā, lai Krievija norobežotos no tās ārējās ieteikums, kuru viņa nevēlās. Tā kā, jā, iemesls, galvenais iemesls varētu būt Vladimir Putina vajadzība pēc šiem grozījumiem, bet tā ir arī iespēja izmainīt konstitūcijā daudz citas lietas. Iļa? Nu jā, tikai nedaudz pievilstot tam, ko nu pat sacīja Rostoka kungs. Jāskatās tomēr šīs konstitūcijas izmaiņas kontekstā ar visu to, kas notika apkārt. Un pirmais ir kampaņa, lai noskaņot iedzīvotājs, lai viņi aiziet un nobalso. Es nezinu, vai klātesošie visi ir redzējuši šo ļoti skaisto reklāmas rullīti, droši vien, ka jā. Tur tā tad... Kuru no viņiem visiem? Tur bija vairāk, bet es runāju par vienu konkrētu. Tur tā kā viens bērniņš, nu, viņam es nezinu... Tu domā, Pļušenko un ar savu dēlu? Nē, nevis Pļušenko, nē. Tur bija cits video, kur skolēns iznāk ārā no skolas, viņu sagaida vecāki, un nu, tā kā šie vecāki ir vienzimuma pāris, divi vīrieši. Un tas otrs vīrietis, viņš bija tā... Nu, hiperbolizēt attēlots, lai parādītu, nu, atcīmredzot tiem cilvēkiem, kas to skatīsies, ka lūk, cilvēki, kas jūs sagaida, ja jūs neaiziesiet un nenobalsosiet, tur zaņvājuši zaput un viss tālākais narratīvs. Tas apstiprina to visu līdzinējo režīma taktiku, ka visu laiku tiek veidots šis te ārējais ienaidnieks. Un naidīgā ideoloģija, kas tikai to vien vēlas, kā iekļūt šī valstī un cilvēku prātos, un vienīgais reālais veids, kā no tā pasargāties, ir, lai cars Putins paliek pie varas mūžīgi. Es domāju, ka tur tāds tieši teksts ir apakšā. Jā, tas izskanēja jums ļoti interesants šīs te tēzes. Proti, Putins tiek kronēts. Būtībā, es pareizi saprotu, vai ne, pēc visu šī, un viņš neaizies pats, bet kaut kad, kā jau Igors teica, tad viņš varētu arī tīri bioloģisku apstākļu pēc izbeigties, jā. Un tad no te ir jautājums, jā. Vai faktiski šie te konstitūcijas grozījumu un kādā veidā tie ir spējīgi novērst šo te žurku skrējienu, un šo te lielo hausu, kāds varētu iestāties pēc vadoņa aiziešanas? Es pie šī jautājuma gribēju piebilst to, ka nu, tātad, nu, mūsdienās cilvēki tā kā dzīvo ilgāk nekā iepriekš, un tas par tiem bioloģiskiem faktoriem. Vladimiram Putinam 24. Gadā būs 71. Šobrīd notiek priekšvēlēšana procesa Amerikas Savienotajās valstīs, un Joe Bidenam ir 77, nu laikam šogad paliks 78. Līdz ar to, tas, ko Andis pieminēja, ir iespējams, ka Putins neturpinās pēc 24. Gada, jo nu, vēl 4 gadi ir, un ja tie turpmākie gadi ir tādi kā šis, nu tad tiešām gandrīz jebkas var notikt. Bet Vladimirs Putins nav vecs, un es arī domāju, ka viņš nejūtās vecs. Tā kā ir arī jāpatur tā iespēja turpināt. Un, manuprāt, to ir diezgan svarīgi apzināties, ka viņš varbūt vienkārši vēlās paturēt iespēju. Jo vairāk iespēju tev ir, jo labāk. Tieši tā, Putinam patīk, kad viņam ir varianti, kad ir izvēles iespēja, kad viņš nav iedzīts, kā viņš pats stāst stūrī. Kā žurka.
Līdz ar to šis dod iespējas. Nu jā, nu jā, tieši tā. Putinam patika uzkarināt situāciju, gaidīt, kas notiks, un īstenībā šeit viņam, nu tā kā bija vairāki varianti, kā nostiprināt to savu ilgmužību pievēras, proti arī tas Baltkrievijas apvienošanas, tāds kā Baltkrievijas anšlus, tā teikt, tas apvienotas valsts izveidošanas veidā, bet tā kā Lukašenka toreiz izradījies tāds kā viltīgs un, tā teikt, ir spēlējis tādu dubultspēli, tad viņi ir izvēlējušies šādu variantu un tur, protams, ir gan Putina personīgas varas nostiprināšanas mužīgi, mužos, bet reize arī tā Putina konservatīva neoimperiska programma, protams, tā otra Jalta, un visi tie Putina vēsturiskie raksti un pratojumi, protams, tā nav nejaušība, tā ir programma. Un no šīs programmas mums, godīgi sakot, nevelti, mums viss tas notiek aizsardzības ministrijas paspārnē kara muzejā, ka tas ir nopietni. Tā, tie Putina labojumi konstitūcijas ideoloģiskie, par kuri tika pieminēti, un tā otra Jalta, impērijas tā kā atzimšana, impērija dot pretriecienu, nu tā, tas ir, protams, smieklīgi un kaut kādi zvaigžņu kari, bet tas reāli notiek, un Krīma ir realitāte. Bet vai, teiksim tā, vērojot tomēr faktiski to Putina rīcību un uzvedību faktiski kāda tā ir bijusi nu, pēdējo mēnešu laikā, nu sāksim kaut vai ar šo te vilcināšanos un pat pārrēķināšanos savās mnogohodovkās, ja, vai teiksim tā gājienos ar daudzajiem iespējiem izdevīgajiem rezultātiem, nu kā to varētu mēģināt tulkot latviski, kas jau bija šis te OPEC darījuma izgāšanas sākotnēji, kas pēcāk jau transformējās krietni vien neizdevīgākajos nosacījumos Krievijai. Ja? Tālāk ar šo te vilcināšanos un noiešanu pilnīgi kaut kur bunkurā pašizolācijā COVID-19 pandēmijas apstākļos, kad vien brīdi nu, mēs vismaz pēc oficiālajiem, vien tikai pēc oficiālajiem datiem, nemaz nerunājot par to, kas patiesībā, nu, iespējams, tika pieļauts, ka Krievijā tika slēpti. Ja? Krievija bija trešā vietā pasaulē pēc šī saslimušo rezultātu. Ja? Un arī tur, teiksim, tā netika pieņemti virknē šo te lēmumu, kas nu, tā kā pirmām kārtām jau mazinātu pandēmijas izplatību, otrām kārtām, teiksim, tā sekmētu arī pašas Krievijas tautsaimniecības atgūšanos pēc šī lielā trieciena. Daudzi pēc tā visa uzskata, ka Putins ir vājš un iespējams pat īsti vairs negrib nemazām būt šajā te varas olimpa galā un negrib būt tas arbitrs, kā Andris tas ir. Tāpēc man patīk šodienas nosaukumākie vārds kremlinoloģija, tas nozīmē, atcerieties, bija sovietoloģija, kremlinoloģija kā šaurāka daļa no tā. Kad es biju Vašingtonā kā viespētnieks, vislabākās sarunas man bija ar vienu kundzi sovietoloģi, kas, jo viņa arī, manuprāt, mūsdienās, labāk par daudziem citiem politologiem, kas tajā laikā nebija trenējušies lasīt starp rindiņām, saprast tur otro un ko trešo nozīmi, kas tie, kas ir dzīvojuši padomju savienībā, tie to atcerās. Tad ar šo kundzi, ar sovietoloģi man bija ērti runāt, jo viņa arī tagad labi nolasīja, kas notiek, nu, cik mēs vispār varam nolasīt. Tas, kas ir Putina galvā, tie ir mūsu minējumi tikai. Ja? Mēs nu, tad ir jābūt gaišreizījām, lai teikt, ka lūk, viņš tagad domā tieši to. Nu, mēs redzam, cik no tās Kremļa sienas iznāk ārpusē kaut kas. Cik izstāsta tie, kas paši ir bijusi iekšpusē, sastrīdējušies, kā Pugačovs, kas kaut kad vadīja Putiņu štābu. Ja? Tur vēl citi ir politehnologi, kas arī ir bijuši tad draugos, ir bijuši pietuvināti padomdevēji, pēc tam viņi panāk nost. Nu, kopā kaut kāda kritiskā masa informācijas salasās. Bet domāt par to, ko Putins tiešām domā, nu, tie būs vienalga mūsu minējumi. Putins ir pauzes meistars, ja? Kerč, tie, kas kādreiz Dinamo hokeja skatījās, Kerč bija pauzes meistars, viņš pieturēja ripu ilgāk nekā citu, un tad dažreiz pavēl atdeva, dažreiz laikā pagaidām runāt par Putinu vājumu, es neredzu, ka mēs varam runāt par to. Režīms pastāv, sistēma nav ilgtspējīga kā tāda, bet Putinam pietiek. Kopumā var vērot, ka Krievijas elites vīri diezgan fatālistiski skatās uz visu.
kaut kāds liels procents, neatceros, cik bija skaitlis, no Forbes 500 Krievijas bagātniekiem. Es negribu tagad samalot, bet neatceros, trešdaļa vai ceturtā daļa ir dubulta pilsonība vai vēl kaut kāda pilsonība citās uzņēmējdarbība Krievijā, bet pilsonība Eiropas valstīs. Ja? Tā investēšana ārpusē ir redzams, ka elita tāpat gatavojas iespējamai stundai X. Tāpēc, ka viņi arī lasa Krievijas vēstures grāmatas, un tur var redzēt, mēs varētu tagad droši prognozēt abas scenārijas un vienmēr atradīsim kaut ko Krievijas vēsturē. Vai nu, ka stagnācija būs ilga, 10 gadus, vai nu arī, ka būs 3 dienās viss nomainīsies. Abas versijas mēs drīkstam izteikt, un mēs atradīsim piemērus vēsturē. Līdz ar to mēs te paliksim tajā kremlinoloģijā kaut kādā nozīmē. Tāpēc, ka tā tomēr nav fizika, ja mēs nevaram ielikt tur slēgtā sistēmā. Putina var ietekmēt kaut kas, ko mēs nezinām šodien, bet rīt ietekmēs. Nu jā, es laikam piekritīšu visu, ko mēs šeit pateiksim par to, ko domā vai nedomā. Vladimirs Putins ir tikai minējumi, bet atbildot uz sākotnējo jautājumu, vai viņam tā kā varbūt ir apnicis un viņš vairs nevēlas būt tieši šis arbitrs, es teiktu tā, pat ja mēs pieļaujam, ka viņam varētu būt apnicis, viņš ir situācijas ķilnieks vienlaikus ar visu pārējo, jo viņš kluži tā nevar pateikt visas aizēju. Jo tad tas novedīs pie atkal nestabilitātes, tas ir viennozīmīgi, un tas ir tas faktiski, ar ko viņš attaisno savu atrašanos šajā amatā tik ilgi, ka viņš esot šis stabilitātes garants, no kā baidās ļoti liela Krievijas iedzīvotāju daļa, atceroties padomju laika ēras beigas un to nestabilitāte 90. Sākumā. Tāpēc es domāju, ka nu, vēl kādu laiku jāreicinās, ka viņš paliks un nu, pareizi pilnīgi diskusijas nosaukums ir kremlinoloģija. Tāpēc man šķiet, mēs runājam par Putinu daudz, bet mums jārunā arī par fanātiķiem, kas ir propagandas iedvesmoti daudzus gadus, akli sekošiem cilvēkam. Un interesanti ir, varbūt es nezinu, kādā veidā papētīt, kādi ir viņu noskaņojumi. Gan elite pietuvinātie, gan varbūt tie, kas ir visādas jaunatnes organizācijas. Proti cilvēki, kas pēc 10-15 gadiem būs jaunā elite. Ko viņi domā un kā viņi vadīs šo valsti? Tas ir tas viņa jūgens, jā? Nu, jā, apmēram. Nu, es gan varbūt šeit nepiekritīšu, ka mēs nu, ļoti maz zinām par to, par Putina Krieviju un to varas struktūrām, jo mūsu priekšā ir darbības visādas. Nu, teiksim, tāpat kā 40. Gada, nu, var nezināt, kas bija rakstīts tajos Molotova-Ribbentropa, teiksim, paktā slepenajos protokolos, bet bija skaidrā rīcība, kad tur karte ievilka robežas, nu tad skaidrs, ka tur bija vienošanās pirms tam. Un tagad mēs redzam, ka ko dara Mr. Putin, nu tā kā viņš ir Grūzija, ir Ukraina, Krīma un Donbasa, nu tagad mēs redzam, kas notiek Baltkrievijā, ka tur ir Krievijas spēle, nu un tas notiek objektīvi. Mēs redzam, kas ir Putina propagandas saturs, to var analizēt un es domāju, ka arī Putina tie raksti par vēsturi arī atbilst viņa īstām domām. Varbūt tur arī kāds kolektīvs piepalīdzējis, bet ka Putins piekopi neoimperisku politiku un ka viņš grib valdīt pār Krieviju mužīgi, man šķiet, ka tas ir, nu, mums, nu, ja cilvēks, teiksim, staigā izskatās un, teiksim, skan kā pīle, tad droši vien tā ir pīle, devis kāds cits Putins. Jā, nu, par to, ko Putins domā, par to es nemēģināšu. Tu zini tikai Putins, par to, vai ne? Par to es nemēģināšu neko pateikt šobrīd, bet, manuprāt, pašreizējā laika nogrieznī, ja mēs skatāmies uz pēdējiem mēnešiem, nu, aptuveni uz pēdējo pusgadu, tad es pieņēmu, ka jā, Vladimir Putina popularitāte Krievijā varētu būt mazinājusies, jo, nu, ilgstoši ir bijusi ekonomiskā stagnācija un nu,
ļoti daudz cilvēku, manuprāt, īsti neredz perspektīvu. Ja? Nu, vai tad tiešām nafta pēkšņi atkal maksās $150 par barelu, nu virs $100. Bet tajā pat laikā, manuprāt, ir jāņem vērā divas lietas. Pirmkārt, iekšpolitiski pašreizējā politiskā un arī ekonomiskā sistēma izskatās diezgan stabila. Manuprāt, nav pazīme, ka Krievijas ekonomika grasītos sabrukt. Es tur neredzu absolūti nekādu potenciālu straujā izaugsmē, bet manuprāt, tur arī nekas īpaši nebrūk. Un savukārt starptautiski, Putins un viņam pietuvinātie vienmēr parādīja pāri Atlantijas okeānam. Hei, viņiem ir 180 tūkstoši bojā gājušie Covid laikā. Mums iet stipri labāk. Lai kāda būtu mūsu skaitļa, varbūt diskutāboja, mums iet labāk. Par to ekonomiku runājot, bišķi, mēs atceramies visu šo te aprīli, martu ar šo te saucamo naftas karu Novakā. Svīstošo, kā saka, Pieri brīdī, kad viņš redzēja, ar ko, teiksim, tā tas viss beidzās. Un tad arī atceroties Covid pandēmijas šo te pilnbriedu Krievijā, mēs zinām, ka tas bija, es nemaldos, gadu 20, laikam sanāksim, šī tā attālinātā, kur Vladimirs Putins nāca klajā ar ideju, protams, nesaucot nevienu valstu konkrētu vārdā, ja, kad šajā periodā būtu liederīgi attiekties no jebkura veida starptautiskajām sankcijām, kas ir noteiktas, teiksim, tā pret valstīm. Nu, tad tālāk arī sekoja šīs te saucamās palīdzības kravu sūtīšanas ar sankcionēto tehniku uz ASV, kur beigās tā saprot, tad viņa pirka, viņa tad beigās atteicās. Bet jebkurā gadījumā tie nebija kaut kādi signāli, ka tomēr šī ekonomika nav nevis, teiksim, tā stabīli sliktā stāvoklī, bet nu, ka tur šis stāvoklis jau kļūst arvien sliktāks un sliktāks, vai tā jau nebija, teiksim, sava veida, nu, šī te arbitra un Kremļa galvas, nu, jau lūkšanās starptautiskās sabiedrības priekšā lūdzu atceļiet mums sankcijas, mēs tā īsti vairs nevaram. Andi? Nu, to lūkšanos, jā, es domāju, nezinu, vai mēs sagaidīsim, jā. Līdzīgi kā Lukašenko ar automātu staigā, un tie nav tie vīri, kas rādīs, pat ja viņi būs izmisuši. Bet pieprasīt viņš to pieprasīja? Nu, vai ierosināja, vai sauksim to, kā gribam? Nu, jā, tas, ka nevis nav viennozīmīgi labi bez šaubām, bet es drīzāk ar piekristu Tomam, ja tie makroekonomiskie rādītāji Krievijai vispār, pie visas stagnācijas kopumā viņi nav katastrofāli kā tādi. Ja? Tas izaugs viņiem tur ap 1,5% un pat ja tur nedaudz zem paiet. Nu, tagad, protams, šis gads būs iespējams atšķirīgs. Tas ir ne tikai viņiem. Bet ir skaidrs, ka nav ilgtspējas un nav iespējas modernizēties. Tāpēc, ka lai modernizētu Krievijas ekonomiku, ir jāmodernizē politiskā kārtība, ja? Tas, kā viņi pārvalda savu valsts, un neizskatās, ka viņi to grasītos darīt. Viss šie stāsts par inovācijām un tomlīdzīgām lietām, nu, pārsvarā tāpat pat saistībā ar militāro kompleksu, kur, protams, valsts vienmēr paši cenšas darīt, ko vien var, un tur ir PSRS tradīcijas, bet tāpat ir lietas, ko viņi arī mēģina iepirkt no rietumiem, un kā padomu laikā atceramies, ka jaunākās tehnoloģijas Krievijas spiegs zaga, vienkārši pirka, jo viņi nedrīkstēja, tātad bija embargo, nevarēja piegādāt, jā, brīvā pasaule. Medvedjevs 2008. Gadā sāka ar to, ka būs cīņa pret korupciju. Apmēram pēc gada viņš pārtrauc to runāt, jo tas bija skaidrs, ka tas tad jāiet līdz pašam Putinam, līdz viņa pietuvinātajiem, lai tiešām to īstenot. Un Boris Ņemcovs bija Rīgā, Latvijas universitātē, ar vienu runēsiem tad prasīja toreiz 8. Gadā, vai cik nopietni uztver tagad Medvedjevu, tas tieši 8. Gads, cik mums nopietni uztver to, ko Medvedjevs ir teicis par cīņu pret korupciju. Viņš teica, nav nopietni, jo tad ir tur cilvēki no uzticības loka Putinam, tiem arī jāsēž cietumā. Pēc tam viņš sāk runāt par modernizāciju 2009. Gadā, un arī to pārtrauc. Tāpēc, ka viņi varēja kultivēt tik daudz, lai no Eiropas Savienības varbūt dabūt kaut kādas investīcijas, ja tur bija sadarbība, tad Angela Merkel tur arī palīdzēja kaut kādā nozīmē. Un sadarbība modernizācijā šķiet saucās, ja toreiz Krievijas un Eiropas Savienības tāds ietvars tā brīža. Un tāpat nekas nestrādā, tāpēc, ka nav brīvu tiesu neatkarīgu, ārvalstu investori neiet
viņi it kā iet, bet neiet tik daudz, cik varētu iet investīcijas. Kāpēc tik, tāpēc, ka ir reiderisms, tāpēc, ka nav drošības, ka tad, kad tev ņems nost uzņēmumu, kad tiesā tu panāksi taisnību. Un tā ir lielā mērā diezgan liels mīts ir par to, ka vai cik tā ir burvīga, atraktīva vieta, kur investēt. Tāpēc bez, it kā tiesas, it kā nesaistīt lieta, bet beigās aizdalīs tiesām, un tiesas neatkarīgas var būt tikai tad, ja kopumā elita izlem, ka likuma vara kaut ko nozīmē. Jo, ja nē, viņiem šī telefona justice, jeb tele tiesiskums ir svarīgs. Līdz ar to, tas ir tāds, neteiksim, aburtais logs, bet no tā nevar iziet. Krievija nevar ekonomiski modernizēties. Tad vajadzētu vai nu kā Pēteram pirmajam, Staļinam nebija modernizācija, bet industrializācija. To Putins nevar atļauties, jo mūsdienu Krievijas iedzīvotāji nav tādi, kādi bija toreiz Pētera pirmā laikā. Ja, tas nav iespējams. Līdz ar to vai nu ir pilnīga modernizācija politiskā, un tad Krievija kļūst ekonomiski ilgtspējīga. Vai nu nē, nu, bet tādā stagnācijas stāvoklī viņi jau var vilkt vēl. Mēs nezinām, cik ilgi. Bet, nu, jebkurā gadījumā, te, teiksim, tā Krievijai ir priekšā viens diezgan nopietns, faktiski pat divi tādi diezgan nopietni izaicinājumi, un es pat šos te jautājumus gribētu sasaistīt. Tā kā divus vienā, tas ir situācija Baltkrievijā, kur tā attīstās ļoti interesantā gultnē, un šobrīd jau sāk izskatīties faktiski, kad nu, būtībā Kremls pat ir sāk pārņemt lielā mērā situācijas kontroli par to, kas tur notiek. Un proti šie te protesti Habārovskā, kur, teiksim tā, protestētāji sāk arī atbalstīt šo te Baltkrievijas protestu kustību. Tas jautājums šajā konkrētajā gadījumā ir tāds, nu, mēs redzam faktiski, ka sāk agonēt Lukašenko režīms Baltkrievijā. Šobrīd faktiski vienīgais sabiedrotais, kas ir spējīgs nodrošināt Lukašenko režīmu tālāko eksistenci, tā ir Krievija. Lukašenko arī pats nav slēpis, ka viņš vairāk kārtīgi vērsies pie Krievijas prezidenta Putina, lūdzot palīdzību, tur tostarp arī iespējams militāru vai arī kaut kādu siloviku pēdiņās palīdzību iesūtot Baltkrievijā, lai palīdzētu saglābt šo režīmu. Nu, Putins vēl vilcinās. Kāpēc viņš vilcinās attiecīgi par šo siloviku iesūtīšanu? Tas ir viens un otrs jautājums. Nu, skaidrs, ka ja Putins un viņa pietuvinātie cilvēki vēlēsies saglabāt šo te Baltkrievijas režīmu, būs arī jāfinansē. Un mēs zinām, ka Baltkrievijas ekonomikā ir arī nu, tikpat būtisks, ja nepat būtiskāks problēmas kā Krievijā. Tad nu, jautājums, kur nauda šiem visiem priekiem būs? Es pat runāju tagad kādam citam. Labi, ja mēs runājam par Lukašenko režīmu saglabāšanu un vai viņš varētu izvēlēties, vai Kremlis varētu izvēlēties saglabāt režīmu, mums vispirms ir jāsaprot, ko nozīmē šī režīma saglabāšana pie tiem protestiem, kas tur notiek. Faktiski tas nozīmētu tādu ļoti ātru savienības valsts īstenošanas pabeigšanu. To var šobrīd izdarīt? Es, nu, mans personīgais viedoklis ir, ka īsti nē. Jo pēc? Jo protesta kustība ir ļoti izteikta, tā jau ir visās lielākajās Baltkrievijas pilsētās, mums nav tādas augsnes, kā, lai, teiksim tā, piemēram, kāpēc sanāca Krimu pievienot, anektēt. Jo tur bija noteikts cilvēku iedzīvotāju skaits, kas vēsturiski ar simpātijām bija raudzījušies Krievijas virzienā. Baltkrievijā ir ļoti tāda sava nodalīta identitāte. Viņi ir Baltkrievi, viņiem nevajag nevienam pievienoties. Tas ir tas narratīvs, kas šobrīd izskan. Bet es tagad neatceros precīzi, kurš tas bija, laikam kāds žurnālists. Viņš teica, mēs neesam ne Krievi, ne NATO, mēs esam Baltkrievi, un mēs vēlamies būt neatkarīgi. Šīs stiprās nacionālās pašapziņas sajūtas nav iespējams apspiest pat ar propagandu, nu varbūt tikai gadu desmitiem, ja to translē kanālos, bet šobrīd mēs redzam, ka nācija faktiski atdzimst. Un tieši tāpēc vienīgais veids, kā viņš varētu saglabāt Lukašenko režīmu, ir ievest masveidā karaspēku, ņemot vērā to, ka Baltkrievijai jau ir Krievijas militārās vienības līguma ietvaros. Un tad, kas notiktu tālāk? Nu, masu protestu apspiešana, vardarbība, tas atkal nu, nekādā ziņā nebūtu režīmam par labu.
atkal ņemot vērā to, kas notiek Habarovskā. Tāpēc es domāju, ka pagaidām režīms kā nogaida. Protams, paši Krievijas iedzīvotāji varētu to nesaprast. Ja tiktu... Paši Krievijas iedzīvotāji to, protams, varētu nesaprast, jo šoreiz nu, nesanāks tas stāsts par ļaunajiem benderoviešiem vai vēl sāsim ko, jo šis vienkārši nu, nav tas gadījums. Pat neskatoties uz to, ko tagad Krievijas propaganda mēģina darīt federālajos kanālos, ko viņi dara, tā tad izplata dažādus narratīvus, ka ukraiņu nacionālisti tā tad eskalē vai tur kaut ko provocē Baltkrievijā, ka tas ir viens otrs, ka šie protesti ir ārvalstu, nu, paredzams, rietumvalstu spēcdienesta operācijas atkal. Kas nu, neizskatās kluži pēc īstenības. Tāpēc pagaidām viņi nogaida un vienkārši skatās, kas būs tālāk, jo pagaidām, nu, tur, skatoties no režīma perspektīvas, tur nav labu risinājumu šobrīd. Bet jebkurā gadījumā, ja krieviešas režīms ir izdevīgs, viņš būs jābaro ar naudu. Un, ļoti daudz naudas jautājums, vai tā nauda Krievijai ir. Ko barot? Lukašenko. Nu, par to naudu, vai viņi ir, vai viņi nav, atkal es neesmu ekonomists un neesmu stāvējis klāt pie Krievijas bagātībām, bet ir skaidrs, lai īstenotu tāda mēroga operācija proti Lukašenko režīma noturēšanu, kas paredz gan militāru personu nosūtīšanu, visāda veida administratīvo personālu, iespējams, es nezinu, papildus tur tos informācijas karējus tā saucamos. Tas tiešām ir ļoti dārgs pasākums, un ņemot vērā, ka Krievijai jau tāpat ir ļoti daudz savas nepieciešamības. Nu, diez vai. Teiksim tā, naudas pietiktu, bet jautājums ir, nu, par kādu cenu tas viss būtu. Igor? Nu, šķiet, ka Lukašenko Baltkrievija ir aizējošā ainavā, un tas ir tas klibas pīles gadījums. Tagad runa ir par to, pēc kādā scenārija viņš aizies. Un tā izskatās, ka nu, tā Lukašenko mūžīgā spēlēšanas starp rietumiem un austrumiem, starp Krieviju un Eiropas Savienību ir beigusies. Un viņš ir izvēlējis savu pusi, un viņš ir vaiš, un tas ir absolūti izdevīgi Putinam. Un, ja ticēt Krievijas neatkarīgajiem politologiem, teiksim tādiem kā Valerijs Solovejs, tad tur tika panākta vienošanās, ka gada laikā Baltkrievija būs pieņemta jauna konstitūcija, kur tiks ierakstīta tās apvienotas valsts modelis ar Krieviju. Tad pēc tam Lukašenka aizies, notiks it kā brīvās vēlēšanas bez Lukašenko piedalīšanās un par prezidentu kļūs vainu Babariko, cilvēks stūps Gazpromam, kurš tagad sēž cietumā, vai nu kāds cits proputiniskais kandidāts. Nu un tad notiks tāds maigais anšlus, kas ir absolūti izdevīgi Putinam, jo ieviest karaspēku tas nozīmē, nu, ka tur Baltkrievija atkritīs no Krievijas tāpat kā Ukrainā. Nu, ar kaut kādu, es domāju, samera neilgu laiku, bet tāds šāds variants ar konstitūcijas pieņemšu, ar jaunu it kā tādu neatkarīgu prezidentu, kuru atbalstīs daļa, lielākā daļa protestētāju, nu, tas ir, diemžēl, visticamākais scenārijs, un tā Baltkrievijas europeizācija, nu, tas būs šī stāsta nākamais celiens. Toma, Andi, mūs gaida tad maigais anšlus? Es negribētu prognozēt, kas tur īsti notiks, jo, manuprāt, ir, nu šobrīd ir strupceļš, bet laiks virzās uz priekšu un kaut kas notiek, bet mani, nu kā starptautiskās politikas pētnieku, ļoti fascinē tā situācija, kādā ir nonākusi Baltkrievija, Krievija un Rietumi, jo faktiski sanāk tā, ka
Krievija īsti nevar iejaukties, jo ja viņus pamanīs un ja tur patiešām būs karaspēks, tur būs ne tikai Baltkrievu tautas atsvešināšana, kas jau ir slikts iznākums, bet tur būtu arī vēl papildus iespējams sankcijas no rietumiem. Manuprāt, to īsti Krievija negrib un nevar atļauties. Rietumi arī kratās vaļā no atbildības šajā situācijā, jo rietumi saprot, ka tiklīdz varētu sākties runas par rietumu iejaukšanos, tad gan tur Krievijas karavīri varētu parādīties. Līdz ar to notikumi Baltkrievijā šobrīd pat norisinās, nu, ir saikne ar citām iesaistītajām pusēm, bet viņi norisinās relatīvi autonomi, bet arī Baltkrievijas iekšienē tā situācija ir ļoti savāda, jo, ja Lukašenko izmantos vēl vairāk spēka, nu tad situācija var pasliktināties vēl tālāk, un tad ir nu, sankcijas, iespējams, Krievijas karaspēks un viss pārējais, un arī ar to situācijas iznākums nebūtu garantēts. Savukārt, tie protestētāji, kamēr viņi protestē miermīlīgi, tikmēr viņiem to ļauj darīt, bet viņi tādā veidā Lukašenko nevarēs nogāzt. Bet jebkurā gadījumā, teiksim tā, nedaudz, Andi, bet tev jautājums būs nākamais, nu... Es par šo arī vēl gribu. Jā, tu arī par šo varēsi, bet nedaudz, teiksim tā, modificējot šo pašu jautājumu. Ja notiek šis, te, ko kolēģi jau nu patās teica, šis te maigais anšlus kaut kāds, jā. Lukašenko parakstu šo te vienošanos par savienotās valsts izveidi, Nu, notiek tālāk sekojošās visas darbības, nu, divs tur visiem protestiem, skaidrs, ka kaut kāda daļa sabiedrības skaidri un gaiši pateiks, ko viņi domā. Kā īsti tad rietumus to varētu reaģēt, ja? Jo, ja es nemaldos, tad vēl salīdzinoši nesen ASV pusi novilka diezgan stingri šīs sarkanās līnijas, norādot, ka, ja jūs eskalēsiet situāciju Ukrainā vēl vairāk vai... Kā saka, Baltkrievija pārvērtīsiet par Krievijas federācijas subjektu, tad nu, jūs gaida diezgan nopietnas sankcijas šajā gadījumā. Mums ir viens autoritatīvs vadītājs, kurš jau saņēmis dzeltenās kartītes neskaitāms, un otrs, nu, faktiski jau Eiropas pēdējais diktators, ja, kur leģitimitāte vispār pat tiek apstrīdēta jau, spēja norīt tos tur parakstīt kaut kāds līgums. Ja man patiktu cinisms, un man nepatīk, bet ja gadījumā man patiktu ciniski nostāja, tad būtu tā, kaut nu viņi īstenot atklāt intervences Krievijā. Tad iespējams nobrukt tas viss lielais kārš namiņš, ieskaitot arī Putina režīmu. Bet visdrīzāk tā nenotiks. Un turpinot to, ko Igors teica un Toms, pašlaik notiek process Lukašenkas aiziešana. Kremlī, ja viņi pārāk ilgi atbalstīs, un tas nedrīkst būt pārāk ilgi, jo Kremlis atbalstot Lukašenko zaudē, ar katru dienu, ko viņi atbalsta Lukašenko, viņi zaudē Baltkrievu acīs kaut kādu pozitīvu skatījumu. Ja? Un tās intervijas, kas ir ar uz ielām, kad intervē cilvēks par viņu noskaņojumu, kā viņi tad jūtās, ar ko viņi grib draudzēties, ko nē, tur strādā tas, ko es arī Baltkrievijā man stāstīju vietējie, ka sevišķi lauki iedzīvotāji, viņi ir paši pa sevi, viņiem neinteresē ne Eiropa, ne Krievija, un viņiem ir tas tāds norobežošanās kā vērtības. Es nerunāju tagad par pilsētu, es runāju par lauki iedzīvotāju. Pilsētnieki ir eiropieši, un to mēs redzam, lielākā daļa ir spilgti eiropieši. Bet pārējais periods notiek, un Kremlis, domāju, kopā ar Lukašenko plāno, kā ar konstitūciju, kas varētu būt kā instruments, kā Lukašenko aiziet. Ar taisnu muguru, Lukašenko jāaiziet ar taisnu muguru. Es domāju, te ir arī psiholiskais faktors par to, kā personības reaģējas kaut kādu krīzi, no sākuma ir nepieņemšana. Es domāju, teicu tagad, to, ko es teicu, ka par Putinu es netaisos minēt, es tagad minēšu par Lukašenku, ka no sākuma ir grūti saprast, kas ir noticis. Ja 20, vai mēs varam iedomāties, kas notiek, ja tev 26 gadus, tavā klābūtnē viss miers tā jā, iztais no muguras, jā. Un neviens nerunā pretī, un tā gadiem, un tu runā kaut ko, un tie, kas sēž pie galda, visi drudžaini pierakst, līdzīgi kā gandrīz tā kā Ziemeļkorejā, tur vēl trakāk pierakst, ir blociņu un pierakstīšana, neviens no, tas ir lūk no kriminoloģijas pateikt, kas tas ir par režīmu. Un viņam arī, kad Lukašenko runā, ir saliektā mugurām, tad raksta visu uzmanīgi.
Pa šauru koridoru jāizved. Maskavas strateģiskā nostāja ir militāra strateģiska. Baltkrievija nedrīkst aiziet. Tā ir buferzona, tur ir divas bāzes. Karavīri tur nav daudz. Ja var ticēt tam, ko runā atkal atklāti avot, tur ir 600 un 250 apmēram. Neatceros, kur bija gan Cevičos vai Vilēkā. Kurš skaitlis atbild? Varbūt tur ir cits skaitļi. Ja? Vai to tiešām var nokontrolēt? Iespējams, tur ir vairāk. Atklāta intervencija ir neizdevīga Putinam, kurš vēlas savienoto valstu visdrīzāk attīstīt. Slepus viņi to var darīt. Vai mēs zinām, ka tie viss, kas tagad ir džinsos un melnās jakās, ka tie visi ir Baltkrievi? Mēs varam to garantēt? Mēs nevaram. Mēs nezinām. Tikpat labi tur var būt Krievijas... tie informācijas kara kareivi, tie jau ir iebraukuši, tie jau televīzijā strādā. Jā, bet nesen pateicību izteic. Būs medaļas šeit. Pēc Krimas, atceraties, kas notika pēc Krimas aneksijas Kremlī, pēc tam daļāji 300 vai 600 apbalvojumi, varbūt 300, neatceros. Var sakot, daudz žurnālisti tiek apbalvot, tā kā pēc kara, nu tas arī ir karš, informācijas karš. Te ir, neatkārtojot, ko kolēģi teica, kas paliek? Paliek šis nezināmais faktors. Apmēram mēs varam spriest, kā Kremlim būtu izdevīgi. Kremlim ir svarīgi neatlaist Baltkrieviju prom. Nezināmais faktors ir, ko paši Baltkrievi darīs. Vai viņi ies tajā pavadā, tajā konstrukcijā, kas pašlaik tiek konstruēta, iespējams ar Babariko var būt. Jautājums ir, vai viņi pieņems šo scenāriju, jā, lai cik viņi meistarīgi taisītu. Jā, ar visu Krievijas propagandas meistarību ir Habarovska, kas ir tur pār pa mēnesi jau 50 dienas protestē. Tas ir unikāli. Ar visu meistarību nav garantijas, ka jūs tauta sekos tam koridoram šauriem, pa kuru viņu ved. Tāpēc pie visa šīs schēmas paliks nezināmais. Es ceru, ka Baltkrievi pateiks savu ne Kremļa Savienotās valsts projektam, katrā ziņā nepārāk ciešam, jo iet no autoritāra vienu līderu pie cita autoritāra līdera. Kāda jēga? Tom? Jā, Es tieši pie šī gribēju piebilst, ka es patiešām ceru, ka cilvēki Kremlī un vispār Krievijā politiskajā elitē mācās, jo ne tikai man, bet arī diezgan daudziem citiem cilvēkiem ir radies priekšstats par Krieviju, ka viņu izpratnē tauta vienkārši pati nevar izteikt savu gribu. Nu, ka tā nevar būt, ka cilvēki paši iziet ielās. Vai nu viņiem kāds maksā, vai kāds viņus ir sakūdījis, un visticamāk tie kāda ārvalsts spēka. Nu, nevar būt tā, ka cilvēki paši tā izdomā. Un es patiešām ceru, ka viņi mācās, nu, ka tas ir noticis Ukrainā, tas tagad notiek Baltkrievijā. Nu, patiešām Baltkrievijā ir nu, grūti, nu, būtu ļoti grūti pierādīt, nu, ka tur ir vai nu apīpējušies narkomāni, vai arī amerikāņi augot provokātori. Nu, tā vienkārši nav. Es ceru, ka viņi mācās no tā un ka viņi sāk labāk saprast, ka šīs lielās pārmaiņas sabiedrībā ir jāņem vērā un ka tās valsts, kas ir kaut kur starp Krieviju un NATO, ka tur ir sabiedrības, kurām nu, cilvēki, kuriem ir pašiem savs priekšstats par to, kādu valsti viņi gribētu uzbūvēt. Te es arī nedaudz gribētu piebilst, mums ir raksta arī mūsu skatītāji šobrīd, un viens no tiem Andris Kužanieks, es ceru, ka es pareizi izrunāju vārdu, raksta sveiciens runātājiem ļoti labu diskusiju, maz piezīmi kā hokeja fanam. Minskā šodien gaidām pirmā KHL sezonas spēle ar vietējo Dinamo dalību, un tā ir atcelta, acīm redzot sabijās, ka būs sarkanbaltie karogi. Igor, Iļa, kā īsti šobrīd paši jūsuprāt Baltkrievi, teiksim, tā vērtē, nu, šo te gaidāmo anšlusu un faktiski, teiksim, tā šo te ceļu, ko īsti, nu, viņiem cenšās, teiksim, tā uzspiest virsū gan viens, gan otrs, teiksim, tā aizejošais režīms un iespējams nākamais. Nu, labi, pirms kādu laiciņu mēs varējām runāt, ka tur ir Baltkrievijā krasa. Viss, ko es tagad teikšu, ja es pamatojos daļēju uz savu pieredzi no 15. gada vēlēšanu atspoguļošanas un daļēju uz pamatojoties uz to, ko es pēdējā laikā lasu, gan cilvēkus izsakām savas domas sociālos tīklos, gan ko mani Baltkrievi kolēģi raksta. Tātad, ja agrāk mēs varējām runāt par šo sadalījumu starp pilsētniekiem un, tur, teiksim, lauku iedzīvotājiem, tad tur varēja teikt, ka, piemēram, pilsētnieki vairāk atbalsta dažādas opozīcijas kandidātus un lauku iedzīvotāji, tātad viņi visi esot par Lukašenko.
pēc protestiem, tas tomēr, tas ir mans pieņēmums, bet visai pamatos, ka tas ir mainījies. Un tagad vairs šis sadalījums nav tik izteikts. Piemēram, skatoties to, ko raksta mani Baltkrievu kolēģi, vēl pirms prezidenta vēlēšanām, nu, vēlēšanām šogad, viņi ļoti asi kritizēja šo te maigā anšlus ideju, jo faktiski tas jau process norisinās sen, un īpaši izteikti viņš bija tieši, nu, varētu teikt, šī gada sākumā, pagājušā gada beigās. Un jau toreiz tā Baltkrievijas, teiksim, liberālā daļa, viņa aktīvi šos procesus atspoguļoja, izteikti negatīvi, un tagad, kad mums bija šie vēlēšana rezultāti, nu varētu teikt drastiskie, kur 80 vai cik procenti, neskatoties uz to, ka cilvēki jau zināja, par ko viņi balso, tas viss kopsakarā tomēr liecina un ar visiem protestiem, ka Baltkrievu sabiedriskā doma ir mainījusies, un tik tiešām notiek sava veida renesanse, atdzimšana. Nevelti agrāk, teiksim, uz cilvēkiem, kas Baltkrievijā, teiksim, Minskā, runāja Baltkrievu valodā un izgāja ielās demonstrācijās ar šiem te baltajiem karogiem, uz viņiem lielākā pilsētnieku daļa skatījās kā uz dīvainiem. Es ļoti labi atceros to 15. Gadā, toreiz arī, kad Lukašenko pārvēlēja, bija neliels protests no apmēram 2 miljoniem Minskas iedzīvotāju. Toreiz ielās iznāca, nu, varētu teikt, ap 2000. Un, nu, tā bija pavisam neliela kolona, kas tur līdz tai poļu baznīcai aizkāja, un tur bija arī neliela provokācija. Nav izslēgts, ka no vietējā KGB puses, un rezultātā tas vispārts tika izklīdināts. Šoreiz situācija mainās, mēs arvien vairāk redzam arī cilvēkus sociālos tiklos runājam, rakstām Baltkrievu valodā, tātad tur tiešām ir notiek šīs jaunās nacionālās pašapziņas izveide, un ir tomēr tas vēstījums, ka mēs gribam būt paši par sevi, mums nav obligāti jāizvēlās, vai mēs būsim pro-austrumnieciski vai pro-rietumnieciski. Mēs vēlamies būt mēs paši Baltkrievi. Iespējams, šādā veidā notiek savā ziņā vēsturiskās traumas manifestācija, jo tas, ko mēs redzam pēdējos 26 gadus, nu pat Lukašenko, valsts prezidents, viņš vienmēr runā krievu valodā. Es nereiz neesmu redzējis Lukašenko runājumu Baltkrievu valodā. Varbūt viņš tur dzimst nacionālā un politiskā nācija, to pretē? Es domāju, ka jā. Nu, šķiet, tik tiešām tagad Baltkrievijas gandrīz visa tauta ir vienojusies vienā tādā sajūtā, izpratnē, ka Lukašenko ir jāiziet. Bet tālāk, ja viņš aizies, tad tur sāksies šķelšanās, jo tur īstenība ir cilvēki ar ļoti dažādiem uzskatiem. Tad mēs saprotam, kāda bija Baltkrievijas ekonomiskā struktūra un ka tur īstenībā bez Krievijas atbalsta neiztikt, nu vainu, teiksim, Eiropā, teiksim, saktu kaut kādu Baltkrievijas maršala plānu, nu, ka tur vispār apņemtos, nu, pēc iespējas atrāka laika krasi mainīt to Baltkrievijas situāciju. Bet mēs redzam, ka Eiropas Savienībai vai ASV šādā apņemšanās nav vērojamā. Nu, tātad, diemžēl, jāsaka, ka jā, Baltkrievijas tauta ir vienota pret Lukašenko, bet tā notikumu attīstībā droši vien notiks tāda veida, kā atkal Baltkrievijas tādas brīvības un eiropeizācijas ķīla un liktenis tiks izlemts Krievijā. Un kamēr Krievijā pastāv Putina režīms, diez vai Baltkrievijai būs brīvs ceļš uz Eiropu. Diemžēl šāds secinājums ar visu cieņu un mīlu un līdzjušanu Baltkrievijas tautai, nu, šāds scenārijs ir visticamākais. Nu, tad mums
paliek vai nu Krievijas maršala plāns, kam viņiem nav naudas, nu, jā, vai arī jā. Karaspēks tad, jā. Nē, es domāju, ka tas maigais anšlus, nu tas ir dotajā brīdī, nu tas ir optimālais variants, kā iztikt bez asins izliešanās, bet nu tā kā vēsture viskas mēdz notikt, bet es domāju, ka šeit kā šaha ir tāds saucamais cukcvangs, ja kura pusē uzsāks ar, teiksim, tādiem stipriem gājieniem, tā puse zaudēs. Ja Putins uzsāks kaut kādu atklātu militāro ofensīvu, nu, tad Krievija zaudēs. Ja atkal Eiropas Savienība tur uzsāks kaut kādas, nu, ļoti tādas krasas, atkal kaut kādas ja kaut kādu tur darbību, tad arī Eiropa zaudēs. Droši vien būs tāds, nu man šķiet, ka tā formula maigais anšlus, nu, diemžēl, tā ir izskatās viss ticamāk. Tu pavisam īsi piebildi pesimistiskā doma saistās ar to, ka Kremlī samierinājās ar Baltijas valstu aiziešanu, bet nepieļauj neviens citas bijušās padomju republikas aiziešanu. Mēs redzējām, kas notika ar Gruziju, kad viņi tuvojās iestājai NATO. Mēs redzējām, kas notika ar Ukrainu, kad tuvojās asociācijas līguma parakstīšana. Labi, viņi tāpat parakstīja, bet vēlāk, toreiz novembrī 13. Gadā neparakstīja. Mēs redzējām, kas sākās. Tādā ziņā šī militāra strateģiskais skatījums uz Baltkrieviju, ja būs Putins vai putinisms turpināsies arī bez Putina, tad Baltkrievijai es neredzu kaut kādu viegla aiziešanas iespēju. Tāpēc, ja neizdosies soft, tad var pieļaut visādas hard, ja, arī stingros cietos variants. Vienalga, vai ar uzšuvēm Krievijas armijas vai bez, bet dažādi. Bet te, un joprojām, pat pie visa šī pesimistiskā, nav Putins visvarens. Un es tomēr ticu, ja Baltkrievi kopumā izlems, ka viņi nepieņem kaut ko, tad, es domāju, notiks vienkārši mēģinājumi ieslidināt, iemānīt, kaut kā noslāpēt pa drusiņai, lai viņi pat nesaprastu, ka viņi atkal ir ciešā tvērienā. Jautājums no skatītājiem, Sindija Bēta, vai Sindija Bēta, nu, ceru, ka izrunāja pareizi abos variantos uzdevusi jautājumu. Paldies runātājiem par diskusiju un sniegtajām perspektīvām. Man interesētu Baltkrievijas un Hongkongas salīdzinājums. Vai ir iespējams, ka protesti kļūs pastāvīgi un bez rezultātiem? Kurš ir Hongkongas speciālists šeit? Lūdzu, sāciet. Bet, nu, jebkurā gadījumā te tikai jau pareizi pateikstīsim. Hongkonga arī cilvēki protestē, bet, nu, tur Ķīnas centrālā valdība iet savu kursu tālāk. Nu, es varbūt neesmu Hongkongas speciālists, bet, nu, tomēr nedaudz zinu. Tomēr man šķiet, ka salīdzināt Baltkrievijas gadījumu un Hongkongu, varbūt, nu, tas nav īsti pareizais salīdzinājums, kaut vai tāpēc, ka ir bijuši dažādi vēsturiskie apstākļi. Nu, labi, mums tur ir Ķīnas centrālā valdība, bet tomēr Hongkonga ir bijusi noteikta autonomija. Ilgi protesti un bez rezultātiem, nu, ir jāskatās vienkārši. Nu, pēdējais, ko mēs redzam, ir Lukašenko staigājam ar automātu, kas jau ir diezgan traki. Un varētu liecināt, ka mēs ne to vien varam sagaidīt no šī cilvēka. Tāpēc manā iekšējā sajūta saka, ka tomēr protestiem kaut kāds rezultāts būs. Vai nu Lukašenko aiziet un notiek paredzamas reformas, vai nu viņš tomēr kaut kādā veidā mazliet varētu arī piekāpties protestētājiem. Bet tā, ka bez rezultāta, nu, šoreiz nē, es nedomāju, ka tas ir lēmiens. Tom? Es tīri labi saprotu to loģiku, ko ietver jautājums, jo, nu, kamēr protesti ir miermīlīgi, nu, ir grūti nogāzt diktatoru, kur pusē ir policija un spēka struktūras. Nu, Hongkongas gadījumā tas pavisam traki, jā, nu, tad, labi, viena valsts, divas sistēmas, jā, bet tā ir viena valsts, tomēr, jā. Un jebkādu mēģinājumu no ārpuses, no Amerikas vai Lielbritānijas pasarga divas, moderno dienu kolonialismas, tad ir. Baltkrievijas gadījumā, manuprāt, nu, teiksim, es par to anšulis kā risinājumu, es saprotu, ka tas varbūt ir tas, ko Krievija gribētu, jā, jo, nu, diezgan sen jau šīs idejas virmo gaisā. Man ir
tomēr tāda diezgan liela skepse par, par to, ka, nu, ka paši Baltkrievijas iedzīvotāji un arī Baltkrievijas elite, ka viņi būtu gatavi Baltkrievijas suverenitāti devalvēt līdz tādai pakāpei, ka viņi kļūst par daļu no Krievijas. Nu, nav suverēnām valstīm, lai arī kādi vadītāji tur ir pie varas. Nu, nav viņām paradums, nu, nav raksturīgi, ka viņi nu, tā kā atdāvina savu suverenitāti kādam citam, jo pēc tam to paņemt atpakaļ, nu, varētu būt ļoti, ļoti grūti. Tāpēc es, nu, manuprāt, jā, jauna konstitūcija, jā, tas varētu būt risinājums. Beigu beigās kaut kādām sarunām ir jābūt ne tikai starp Baltkrieviju un Krieviju, bet arī Baltkrievijā starp pozīciju un opozīciju. Bet vai tas, nu, tā savienība ar Krieviju būtu daļa no darījuma, par to es šaubos, jo patiesībā tas jau, ko cilvēki grib, viņi grib jaunas vēlēšanas, un vai balss būtu godīgi saskaitīts, nevis vienkārši nočieptas. Es domāju, tas, ko Krievijas varas vīri nu pat ir runājuši. Ja? Putins teica, ka viņi varētu sniegt palīdzību Lukašenko režīmam, ja ekstrēmisti trakos, ja sitīs vitrīnas ārā, ja bankas tur laupīs. To jau visu var nokārtot, Lūk, ja baigi gribas. Diemžēl tas to var izdarīt arī ar citām rokām, ja ne ar Baltkrievu. Otra koridora mala bija Lavrov teiktais nesen. Tur bija ļoti interesanti. Viņš kaut kā teica, ka tie miermīlīgie protesti ir okei. Okay. Laikam tas bija pa studentu to gājienu. Tur ļoti interesanta tā lieta bija. Tas nozīmē, ka tā vēlme ir, jā, tātad nolikt sienas, par kurām nedrīkst iet pāri. Tātad te tas miermīlīgais, ja būs sāsinājums no tā vai no opozīcijas, tātad sāsinājums no Baltkrievijas tautas puses, tad būs stingrā roka. Un uz kuriem tad iet? Nu, iet tur, kur Lukašenko ar taisnu muguru varētu iziet cauri, tas konstitūcijas jā, projekts. Un kur es atbalstu tom un piekrītu, ka nu, te atkal ir ļeņiniski spriest, un es domāju, Kremlī varbūt viņi turpina, mēs nezinām tā spriest. Ļeņiniski spriest, ka tauta ir nu, masa, cilvēki ir vienkārši masa, kuru vajag vadīt, un, bet tiešām vai šī Baltkrievu tāda atmoda, viņi tiešām nav atmoda, cik es vēroju, ko viņi runā šie cilvēki, kā viņi spriež. Es tur redzu atmodu, es atceros mūsu paši šajā 80. Gadu beigās. Uzvilkt virsū tās etnogrāfiskos krekls, tas nav tik populāri kā Ukrainā, bet tomēr viņas valk. Ja. Karoks, ja. Identitātes faktors ir ļoti svarīgs, un tā ir atšķirīga identitāte no, nu, kam var likties pievilcīgi šis, tas karoks, kas pašlaik ir, kas ir pilnīgi parāda to, ka tā ir postpadomju valsts. Man nepatīk vārdu postpadomju, bet ja uz kādu valsts to var pilnā mērā attiecināt, nu tā ir Baltkrievija, nereformēta ekonomika. Notiek, es domāju, nu kā, Kremlī strādā, tāpēc es ceru tomēr, ka tā atmoda ir tik nopietna, ka vienalga, kas, cik paborikoja saistīts ar Kremlu tad, ja, visdrīzāk ir daļa Gazproma, vienalga, ko kādi lems režisēs, es vienkārši ceru, ka viņi to upi nesavaldīs, ja, un tā būs viena klasiska atmoda ar labiem rezultātiem, ja, vienkārši, nu tā ir cerība. Vienlaiks, protams, paturot prātā, ka, nu, putinistiskā Krievija nevēlēsies viņus laist vaļā, bet viņi arī nav visvareni. Turpinot šo atmodas jautājumu, ja mēs tā skatāmies, labi, viena atmoda mums ir Baltkrievijā, otra tādi interesanti noteikumi, jo kuro nedēļu pēc kārtas sestdienās notiek Habarovskas ielās. Jā, tas viss sākās ar Sergeja Furgala aizturēšanu. Ja sākotnēji šie te protesti bija vērsti uz to, lai tiktu atbrīvots Furgals, tad nu, laika gaitā tie jau sāk ieņemt arī tādu antiputinistisku nostāju. Kāpēc atšķirībā no Maskavas, atšķirībā no Pēterburgas un citām pilsētām arī, teiksim, tā paša Kaukāza, nu, te netiek lietot vecā labā Kremļa mācību grāmata. Amons, Nacionālā gvardes, teki, asargāze un autozeki. Vajadzības gadījumā būs. Es domāju, Putins taisa savu pauzi. Nu jā, nu šķiet viņi mēģina tomēr piekopt nedaudz citas taktikas. Nu, teiksim, kā mēs redzējām tur Baškirtostanā, tur bija tie protesti pret tur Svēto kalnu norakšanu. Nu, tad viņi izradīja tādu kā pretimnākšanu, arī pēc tur vairāku mēnešu protestiem, un tur, kad vietējā vara vispirms mēģināja ar spēku tur rīkoties, tad, nu, labs cārs Putins ir uzklausījis, sapratis, nu, un tagad
tur viņi to kompāniju, kura mēģināja norakt tos svētos kalnus, šihānus, nu tagad to sāka pētīt, tur vētīt un, teiksim, droši vien atradīs tur arī korupciju. Bajāri būs vainīgi, ja? Jā, jā, jā. Nu, tā kā mēs redzam, ka tas Putina režīms, viņš nav stulps. Tur ir ļoti tādas maigas varas tehnoloģijas, gan mediju laukos, gan arī tādā dažādu konfliktu, teiksim, pārvaldē. Nu, Habarovska ir tālu no centra, un mēs redzam, ka tāda protestu pārnese, teiksim, uz Maskavu vai Pēterburgu nenotiek. Ka tur ir diezgan tāds lokāls tālu no centra protests, nu, man šķiet, ka Habarovska Kremlim ir tāds kā poligons, lai izmēģinātu arī citādu tehnoloģiju. Demokrātiju spēlē, proti, jā? Jā, demokrātiju, un es domāju, ka tur cerība ir tāda, ka vienkārši izsīks šīs protests, un mēs tik tiešām redzam, ka tur jau mazāk cilvēku nekā sākotnēji iznāk uz ielām, un tad vienkārši kaut kā noslēpēt, dot to burkānu un varbūt nelietot uzreiz pātagu. Un Baltkrievijas kontekstā šobrīd Putina režīms pat man tā šķiet labāk izskatās, ne? Nu, nevar gluži teikt, jo citur tur arī mēs redzam, kā tika noindēts Navalnijs un tā tālāk, tā kā tur ar to teiksim, es domāju, protestu atspēršanas tēlu tur tā kā nu, Putina režīms joprojām patīk autoritārais režīms un tur nav nekādu šaubu, bet jā, mēs redzam tur ļoti dažādas tehnoloģijas, atgriežas Surkova kungs tur noteiktās tur, teiksim, vadošajās pozīcijās, nu tā kā režīms turpina pastāvēt. Nu, labāks viņš var izskatīties tikai, ja mēs salīdzinām, teiksim, tā to protestu apspiešanu, tas, ko... Es te arī biju domājis, sišanas līmeni. Jā, jo tas, kas bija Baltkrievijā, tas bija, nu, acīm redzami daudz nežēlīgāk, pat nekā tas tika darīts, piemēram, pagājušajā gadā Maskavā, nu, kad bija tie protesti par pensiju reformu. Ja runājam par Habarovsku, jā, es laikam arī piekritīšu Igoram, ka šeit vienkārši režīms izmēģina dažādas tehnoloģijas, jo nevienmēr ir jēdz uzreiz pielietot spēku. Ja runājam par šo regulāro protesta akciju, kaut kādu potenciālu, ka tas varētu pāraukt un turpināties, paplašināties uz citām vietām, nu, grūti teikt. Īstenībā šie protesti nav jau nekas tik unikāls, jo bija gan pēc Aleksēja Navaļnī uzaicinājuma rīkotie protesti pret korupciju vairākās Krievijas lielākajās pilsētās, arī diezgan daudz skaitlīgi, lai gan tur oficiālā vara, protams, centās pazemināt cilvēku dalību, bet nu, tik un tā cilvēki bija ielās, un tas ik pa laikam notiek. Jo vairāk tas notiks, nu, jo vairāk tur cilvēki piedalīsies, es domāju, nākotnē tur tas tiešām varētu draudēt režīmam, bet ne tieši tagad iespējams. Nedaudz, teiksim, tā tuvēties arī mūsu diskusijas noslēgumam. Gribas pieskarties arī faktiski, teiksim, tā Latvijas vai Baltijas un Krievijas attiecībām Putina režīma pastāvēšanas ietvaros. Jūsuprāt, teiksim, tā, nu, kā šīs attiecības veidosies šobrīd, nu, līdzīgi kā ar citām rietumvalstīm, tās nokritušas viszemākajā līmenī kopš augstā kara. Kā Krievija faktiski turpmāk attieksies pret Baltijas? Mēs esam rietumi, tāpēc tad arī mūsu attiecības ir turpat, kur tu saki, bet es domāju, Latvijas nostāja ir bijusi strateģiskās pacietības nostāja pēdējos gados attiecībās ar Krieviju. Tad ir kaut kāda minimāla miedarbība, ir resoru līmenī komunikācija, ārlietu, jā, ekonomikas un labi, un ar to arī pietiek. Es domāju, tas kurs ir apmēram pareizais. Es domāju, kopumā, kas ir bijusi problēma pēdējos, teiksim, 10 gados, varbūt nedaudz vairāk rietuma attieksmē pret Krieviju un arī pret Baltkrieviju, ja mēs te runājām, ir tāda strateģiska miskalkulēšana, tāda nepareizi aprēķināts, ko Krievija varētu darīt.
ja uz Krieviju skatījās kā declining power, uz tādu kā krītošo spēku, kurš arī tas ir, tad jautājums ir tas ievainotais lauva, ko var izdarīt kaimiņos mazākiem zvēriņiem. Ja, pat ja viņš ir ievainots, viņš var saražot daudz problēmu, un ja no globālo spēlētāju puses tas ir, nu un tad Krievija lēnām slīd uz leju, mēs esam blakus, mums tās visas kustības vai zaugšu uz leju, viņas mūs noteikti ietekmē. Un pret Baltkrieviju ir bijusi strikta normatīva nostāja, tas ne pie kā labi nenoveda. Noveda tikai tagad paši Baltkrievi izvēlējās. Kas ir labi šajā atmodā Baltkrievijā, kad tā nav rietuma roka, ja, jo līdz ar to tā mūsu nostāja ir bijusi veselīgi. Gan pret Baltkrieviju mēs neesam bijuši tie, kas centušies mainīt režīmu Baltkrievijā. Baltkrievi paši to ir izvēlējušies. Esmu vairākas gadus aizstāvējis, ka mums vajag to iesaistīt politiku ar Baltkrieviju bijis vairāk īstenot un ar Krieviju normatīvāk. Un teiksim, lielie kolektīvie rietumi ir rīkojušies otrādi. Baltkrievija bijis paramaizēns un ar Krieviju tad engagements, reset un visādi tātad iesaiste un pārlādes, kas nav novaduši pie mērķa, proti, ka Krievija ir drošības vairotājs reģionā un globāli. Nu, turpinām apmēram to pašu, kas tagad notiek. Nu, mums ir strateģiski pacietīgi jāgaida. Jautājums no skatītājiem, kā šobrīd Krievijā un Baltkrievijā notiekošais ietekmē Latviju un tās drošību? Nu, labi. Par tā sākotnēji arī nedaudz gribētos pakomentēt uz iepriekšējo jautājumu. Bet īsi mums te laiks. Ļoti īsi, jā. Latvija ir Eiropas Savienības daļa, un Eiropas Savienībai, protams, ārpolitika ir vienota. Tāpēc, nu, ja no Eiropas Savienības līmenī nekas daudz nemainīsies tuvākajos gados, tik tiešām šīs attiecības paliks vēsas. Kā šobrīd Krievijā notiekošais ietekmē mūs šeit? Nu, man pagaidām ir grūti pateikt. Ja tas, kā ietekmē Baltkrieviju, nu, tur mēs iespējams varēsim redzēt cilvēkus, braucam pie mums, iespējams bēgļus. Tas ir pilnīgi reāls stāsts, jo, teiksim, ja Lukašenko režīms paliks pie varas, tad acīm redzot pēc visiem šiem protestiem būs daudzi cilvēki, kas vairs nevarēs savu dzīvi turpināt. Bija arī aicinājumi, man liekas, pat no ekonomikas ministrijas uzņēmējiem pārcelt savu darbību. Jā, jā. Es arī piekrītu tam, ka nu, tā ietekme vēl nav notikusi, bet viņa visticamāk būs. Iespējams, tas mums nāks pa labi, ja kādu uzņēmumu pārcels savu darbību pie mums, un mēs no tā varētu iegūt, bet ir jārēķinās arī ar sliktāko scenāriju, ka Baltkrievijā var būt nopietna asins izliešana un ka cilvēki bēg. Nu, es ceru, ka tas nenotiks, bet nu, kā iespēja, kā sliktākais iespējamais scenārijs, tas mums ir jāpatur prātā, savukārt attiecībās ar Krieviju. Ants jau pieminēja strateģiskā pacietība, jo ilgāk mēs esam kā fakts, kā valsts, jo labāk mēs kļūstam par daļu no status quo, ja? Daļu no starptautiskās vides, un nu, to tā nevar tik vienkārši izdzēst. Ja? Nu, tāpēc tas kopumā mums, manuprāt, nāk par labu. Nu, kas attiecas uz Baltkrieviju, šķiet ieņemot tādu nu, kā solidaritātes pozīciju kopā ar citām Eiropas Savienības valstīm. Mums ir taktiski ļoti svarīgi saglabāt to Baltkrievijas tranzītu caur Latvijas ostām. Nu, tu jau gan Lukašenko nu, jā, draudēja, teica, ka noraus visu tranzītu. Tāpēc mēs esam ļoti interesēti, lai tas Lukašenka tomēr aiziet kopā ar visu Baltkrievijas tautu. Kas attiecas uz Krieviju, tad, nu jā, mēs strateģiski, mums viss bija kārtībā, taktiski mēs attīstījām biznesu, bet kaut kādus pat kultūras sakarus, bet jāsaprot, ka kamēr Krievija pievaras ir Putina režīms, jebkuri ekonomiski un kultūras sakari var pārvērsties par ieteksmes instrumentu, par ieroci, un man šķiet, ka varbūt atšķirība no dažiem ekspertiem, varbūt arī šeit sēdošajiem, man šķiet, ka Latvija joprojām ir apdraudēta no Krievijas puses proti, kad Putinam, kurš jā, tagad, protams, ir noslogos tur gan Baltkrievijā, gan Ukrainā un tā tālāk. Nu jā, bet tomēr, ja viņam teiksim, uznāks vēlme
izmēģināt NATO to solidaritāti, stiprumu, tad visvajākais posms tajā NATO ķēde ir esam mēs. Vairāku faktoru dēļ, gan robeža, gan iedzīvotāju sastāvs, gan, teiksim, tā saucamo krievalodīgo iedzīvotāju simpātijas. Tas ir, man šķiet, daudz dziļāk pētamais tēmats, lai saprastu, nu, kas notiek Latvijā un kā Krievija var mūs ietekmēt. Tad tur, protams, nebūs tieša kara darbība, bet tā iedomāties, ka tiks uz dažām stundām, teiksim, ieņemta kaut kādā pierobežas pašvaldībā ar, nu, teiksim, nozaļiem cilvēciņiem, ka tur tik izkarināta Zilupes Tautas Republikas karoks, un tad, nu, tiks pieradīts, ka jā, tas NATO ir vaiši, viņi neko nevar tur īstenībā vienoties, ka šādā ofensīva ir absolūti iespējama, diemžēl. Nedomāju visu. Jā, es vienkārši pēdējiem laikam īsti nevaru piekrist, jo tas tīri teorētiski, protams, Krievija ir, nu, militāri uz to spējīga resursu ziņā un tā, bet nu, šobrīd veikt šādas darbības tikai, lai pierādītu NATO valstīm, ka, lūk, mēs esam tās vājākais posms, nu, tas vienkārši tīri strateģiski nav izdevīgi. Tom. Ja viņi vilcinās iejaukties Baltkrievijā, tad iejaukties NATO dalību valstī, jūs varat iedomāties to attālumu starp šīm divām iespējām. Es domāju, ka šobrīd tādas iespēja nav un arī turpmākajos gados jau visticamāk nebūs. Un tas gan nenozīmē, ka mēs te varam tā kā atslāpt pilnīgi. Viens, man liekas, pat neviens, bet pat vairāki, es nesaukšu viņus vārdā un nesaukšu arī tos pārstāvētos politiskos spēkus. Ir Latvijas politiķi teikuši, ka Putins ir Latvijai un Baltijai šobrīd labākā iespējamā izvēle. Nu, ja mēs tā pieņemam, ka kaut kādā brīdī Putinam, teiksim, tā kā vajadzēs tās savas pilnvaras nolikt, pat neraugoties uz to, ka viņš šobrīd ir nonullēts un gatavs, kā saka, jauniem piedzīvojumiem valsts prezidenta amatā, kas ir labāks īsti? Viņš vai saucamā demokrātiskā opozīcija? Tīri no Latvijas viedokļa. No Latvijas viedokļa labāk ir demokrātiska, droša, pārtikusa Krievija. Jautājums, protams, kas būtu, ja būtu, ja notiek kaut kāds tranzīta process. Jā, tur pa ceļam varētu notikt visādas trakas lietas arī Latvijai kā kaimiņu valstī. Ja runā vienkārši par to, kas kopumā ir labāk. Ja Baltkrievija ar mums ir labāk, brīva, droša, demokrātiska, ar likumu varu. Un Krievija ar mums būtu labāks kaimiņš kā droša, demokrātiska, ar likumu varu un ar brīvo tirgu. Mēs te, mūsu ekonomika droši vien arī iegūtu, ja blakus būtu nevis Putina režīms, bet vienkārši Eiropējas valsts. Par starp procesiem, dažādām kataklizmām, nu, jā, tas viss ir slikti. Vienkārši tas ir tā par ideālo kārtību runājot. Tā, bet jautājums bija par to, kas labāk tieši mums? Kas labāk tieši mums, jā, jo, teiksim, okay. Tā ir par demokrātisko opozīciju Krievijas jau arī ir dažādi vērtējumi. Jā. To pašu nav vainojot. Tad tīri teorētiski ideālajā pasaulē mums būtu labāk, ja tur būtu demokrātija, jo tad ir vienkārši vieglāk uzturēt attiecības, jo mēs esam demokrātija un daļa no demokrātisko valsts savienības. Bet ja mēs runājam par konkrēto Krievijas demokrātisko opozīciju, tad pirmkārt tā nav vienota, otrkārt tie tēli, nu teiksim tā, lielākai, nu cik man ir zināms, Krievijas sabiedrības daļai, es gan negribu samelot, bet ja es pareizi atceros, tad nav tāda visaptveroša atbalsta. Un ļoti žēl. Tas nozīmē, ka tur kaut kas ar tiem kadriem nav kārtībā. Ja būtu, teiksim tā, šie kritēriji izpildīti, ka opozīcija ir vienota, tur ir līderis ar visaptverošu uzticību, tad, jā, protams, tāda demokrātiska opozīcija mums būtu izdevīgāka, jo varētu veidot labas kaimiņa attiecības, un ne tikai, iespējams, tur vēl visādi formāti. Par to izteikumu, ka Putins šobrīd ir vislabākais, nu, tas jau bija sen laikam pateikts, bet es domāju, ka tas cilvēks, es apmēram zinu, kurš to pateica, un domāju, visklāt. Vairāk teica. Vairāk teica, bet viens īpaši.
Tur drīzāk ar to bija domāts, ka tā, nu, neviens nezina, kas nāks Putina vietā, ka lūk var atnākt kāds nezināmais, un mēs dabūsim otru Žirinovskis, piemēram, vai arī mēs dabūsim otru Staļinu. Pēdējā piebilde. Vakardien noskatījos Vitālija Manska filmu Putina liecinieki, un tur pašās, nē, nevis Putina liecinieki, tā bija pavisam cits raidījums. Tātad, Ukraiņu žurnālista Dmitrī Gordona intervija ar vienu nevis Krievijas, bet PSRS izlūku, kurā, tātad uz atbildot uz jautājumu, kas tad varētu nākt Putina vietā, viņš atbildēja, nu, atcerēsimies tātad revolūcijas laikus. Kas notika pēc, un pēc tam, kas notika pēc Ļeņina nāvis. Visi gaidīja, ka tūlīt Zinovjevs vai no Trockijs kļūs par jauno PSRS vadītāju, bet nē, kļuva nevienam nezināmais Staļins no nomenklatūras apakšas. Un laikam ar to, to arī bija domājuši tie cilvēki, kas teica, ka Putins esot vislabākais, jo var atnākt kāds no apakšas, kuru neviens nezin, un kurš izrādīsies vēl lielāks monstrs. Nu, šķiet, nu, es arī piekrītu kolēģiem, ka, nu, neparprotami Latvija ir izdevīgākā demokratiskā brīvā Krievija, kura, nu, kurā iekļaujās visos, teiksim, demokratiskos procesos, kura ir draudzīga, un tas ir ļoti svarīgi gan ekonomikai, gan drošībai, gan varbūt tur kaut kādam tranzīta sakariem ar citām valstīm. Un es domāju, ka Latvija var darīt daudz vairāk, lai šis brīdis atnāktu ātrāk. Stiprināt saites ar Krievijas demokratisko sabiedrību, nu, neparkapjot, protams, tur visus protokolos, bet, nu, darīt to noteiktāk, pēc tam kapināt to izpētes resurus, jo Latvija ir visas izredzes kļūt par tādu pasaules vadošo Krievijas pētniecības centru. Arī varbūt balstoties uz kaut kādiem starptautiskiem fondiem, finansējumu, sakariem, aicināt uz šeit pētniekus no citurienes, jo mēs kaut kā, nu, kautrējamies no tās tuvības un nevienmēr izmantojam, nu, priekšrocības, jo apdraudējumi ir acimredzami, bet ir arī savas priekšrocības, un nekautrēties, ka tomēr, nu, tā krievu valoda Latvijā, tā teikt, tiek atražota, un mēs varam varbūt aicināt uz šieni arī kādus nākamās, tā teikt, prikrasnē Rasija budušķiva, skaista nākotnes Krievijas, nākamos vadītājus, lai viņi šeit skolojas, gatavojas, un ja Latvija būs nākamas Krievijas demokratiskas šūpulis, nu tā būs mūsu ļoti liela priekšrocība. Tom, tev pēdējais, tev burtiski ir kaut kāds 2-3 minūtes. O, oh, man tik daudz maz nevajadzēs. Nu, tā izteiciena jēga jau bija tāda, nu, ka varēja taču būt sliktāk, vai ne? Un nav jau teikts, ka tad, kad Vladimirs Putins aizies, nu, tā vai citādāk, nu, ka nebūs sliktāk, mums jāatcerās, ka jā, mums ir jābūt strateģiski pacietīgiem un jācenšās mazināt tā pašreizajā Krievijas ietekme, jāmazina savu ievainojamību, bet tāpat ir jāsaprot arī tas, nu, ka Krievijas pusē arī ir ļoti daudz un arī tādi ideoloģiski motivēti cilvēki vai vienkārši cilvēki, kur domā, ka jā, nu, šajā pasaules daļā jau reizēm tur tās Baltijas valsts ir mūsu kontrolē, reizēm nē, nu, tas gan jau būs kāda atplūde, vai uzplūde būs, un tad jau mēs tur atkal būsim. Jā, nu, vai tiem cilvēkiem, nu, vai tie cilvēki nenonāk Krievijā pie varas, un tiešām jācer uz to, un arī, nu, jāmazina savas ievainojamības, un jāpārliecina, jā, gan Krievija, gan arī citas valsts, nu, ka, jā, nu, jāturpina strādāt pie savas drošības. Tā labā ziņā, laikam, kolēģi, tiksim, tā, nu, tā rezumējot to mūsu sarunu, ir tāda, ka mēs esam iemācījušies mazināt to savu ievainojamību vismaz pēdējos gados, un, tiksim, arī cenšamies to darīt. Bet ja mēs tā, nu, arī mūsu skatītājiem, faktiski, tad
mēģinām noslēgt un izvilkt kaut kādu savu atlikumu no šīs diskusijas, tad, kolēģi, es pareizi saprotu, tad punkts pirmais. Putins ir iecementējis sev pilnīgi Kremļa varas Olimpā, vai ne? Nav teikt. Nu, viņš Bet cēr, centies, un viņš darīs visu, lai palikt. Punkts otrais. Diemžēl, lai, kā mēs teiksim, tā novēlētu visu to labāko Baltkrievijas demokrātiskajai opozīcijai, mūs tādā vai citādā formā gaida, laikam, Baltkrievijas maigais anšlus. Nav teikt. Nu, būs smagi, es domāju. Tur, Bet mēs Kremls to mēģinās izdarīt. Viss mēģinās, jā. Visticamāk plus tā ekonomiskā, nu, reformu, ekonomisko reformu nepieciešamība Baltkrievijā. Un tad tas trešais punkts, kad neraugoties uz šo te visu gatavoto anšlusu, mums kaimiņos tomēr Baltkrievijas nācija ir pierādījusi, ka dzimst kā politiskā nācija, kā etniskā nācija, un tā perspektīvā arī varētu kaut ko mainīt, vai ne? Jā. Jā, tas ir bijis ļoti Jā. Iedvesmojoši patiesībā. Un tad tas ceturtais punkts attiecībā par mums ir tāds, ka, nu, kā nu ir kaimiņos, tā nu laikam, ka arī būs, vai ne? Un, jā. Jā, bet man arī ir tāda piebilde, ka ir jāsaprot, ka Putina Krievija nav tikai aiz robežas, bet tā ir tepat tās Latvijā, un tā ir daļa no Latvijas sabiedrības, diemžēl. Atliek iegūt šo cilvēku prātas un sirds vienīgi, vai ne? Labi, kolēģi, liels jums paldies, liels jums arī jums paldies skatītāji par to, ka skatījāties un vērojāt mūsu diskusiju un arī komentējāt, uzdevāt jautājumus. Šī bija diskusija, pirmā aizsardzības ministrijas diskusija festivālā Lampa, Kremlinoloģija, Putina demokrātija. Es saku paldies saviem runātājiem Igoram Batoļinam, atvainojos Tomam Rostokam. Un Iļjam Kozinam un arī Andim Kudoram, un prieks jūs bija redzēt šeit, kolēģi, un tiešām paldies jums par jūsu atziņām, par saturisko diskusiju. Paldies. Paldies. Veiksmīgi. Paldies.